Esiet mīļi sveicināti panorāmas laikā dienā, kad pieļauju daudzi no mums svētkus gan klātienē, gan attālināti baudījušajiem. Sevi iekšēji vaicā, kādas būs tad turpmākās dienas pēc tik piepildītas un emocionāli strāvojošas kopā būšanas un kopā jušanas. Jo ar gaismu, kas vakar mirdzēja no estrādes un no skatītājiem, ar lec saulīti, ar saule pērkons daugā, ar pūt vējiem un manai dzimtenei, kas ausīs skanēs vien šodien un noteikti skanēs vēl ilgi, 27. Vispārējie dziesmu un 17. Deju svētki ir izskanējuši. Vakar Meža parkā Sidraba Birzī daudzbalsīgais kors izdziedāja daudz iemīļotas dziesmas, bet dejotāji vēlreiz izdejoja dejas, kas jau kļuvušas par šo svētku neatņemam vērtību. Par visplašāk Aijas Kīncas reportāžā. Ar visu kopā dziedāto pūt vējiņi izskan nedēļa, kurā prieksmījās ar aizkustinājumu asarām, sen gaidīti notikumi ar lieliem pārsteigumiem. Svētki ir beigušies. Tāds skaidrs brīdis, ka būtu kopā ar savu tautu, mēs esam vienoti dziesmā, un tas ir tas pats galvenais, tas ir tās, kāpēc mēs tad te esam. Es nevaru jums nepajautāt, cik daudzos svētkos esat piedalījusies. O, daudz būs, daudz grūti izskaitīt. Un bez krāģīša jau vairs nekā. Pirmo reizi. Jānis, līdz šīs emocijas. Nu, vismaz 5 gadus līdz nākamajiem svētkiem. Kad tu aizēji tur tajā korī, tu dziedi vienkārši pa visiem 150, un tā enerģija, kas tur kūsā, vienkārši prātam neaptveram. Kolosālas! Es esmu daļa no manas tautas. Dievino! Kolosāla! Tuk! Nu, es domāju, ka 150 gadēji ļoti, ļoti, ļoti skaisti svētki. Ar to, kas ārprāt, kas notiek Ukrainā, kad latvieši ir vēl vairāk sakurināti, iekurināti, iedegušies savu kultūru, savu tautu, celt pasaules gaismā un vienkārši saprast, ka ar dziesmu un ar mīlestību mēs ļoti daudz varam panākt. Ja būtu bijis iespējas, es pat pa nakti negulētu, bet būtu kopā, jo man... Es esmu tik uzlādāts, kā arī visi citi, manuprāt. Labajām aizsācējām! Un ko domā diriģents, kad viņi met gaisā? Svētki nebeidz sākties. Es paspēju gan apraudāties, balsi pazaudēt, atgūt, paņemt augšējos lā, un tagad mēs baudam. To pirmkārt nevajag slēpt, to vajag darīt, tam vajag ļauties, jo tas ir tie tās foršās asaras, tā prieka asaras. Tā asara, kas sariešas acs kaktiņā Sidraba Birzī, uz rīta pusi pārvēršoties par tīru dimantu un saglabā dziesmu garu, līdz nākamajiem svētkiem. Aija Kīnca, Ivars Šepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.